Daugavpils Universitātes deju kolektīvs Laime pastāv jau 67 gadus un ir liels universitātes lepnums. Ja vilgadēja tradīcija kolektīvam divreiz gadā skatītājus priecēt ar deju uzvedumiem, iemesls, kāpēc koncertzāle katru reizi pilna, ir tāds, ka kolektīvs izstaro jaunaklību un dzīves prieku. Es vienkārši esmu sajūsmā, ja citreiz arī liekas, ka tur varbūt neesam gatavi vēl kaut ko, bet viņi saņemās un izdara visu. Tiešām, ko mēs gribam, ko viņi var arī tiešām. Viņi ir draudzīgi, ļoti labsirdīgi, ja, tiešām ar dejot prieku. Visi gan puiši stalti, meitas skaistas un vienkārši varu lepoties tikai. Pat es esmu arī dejojis laivā un es vienkārši priecājos, ka šeit ir ka tiešām ļoti, ļoti skaists un labsirdīgs kolektīvs. Skatītāji mums ir no deju kolektīva Laimes vienīgā sajūta. Ir sniegt skatītājiem enerģiju, absolūti pozitīvu enerģiju. Un iespējams arī sasniegt to pašu atpakaļ. Koncerti ieskatnēja kolektīvā jau vairāk nekā 10 gadus nedējotā koncertu programmu Rāmi Rāmi, kuru pavadīja grupa Sīģu mūzika, bet otrā koncerta daļa bija veltīta nākamā gada 100 gadus dziesmu un deju svētkiem. Savukārt noslēgumā kolektīvs izdejoja citu pie jūras dzīvojušo tautu tradicionālās dejas. Šādu koncertu programmu dejotāji dejoja pirmo reizi un bija ļoti saviļņota. Kāds nav neviens cits kolektīvs. Mēs esam ļoti draudzīgi, ļoti unikāli ar savu repertuāru. Ļoti laimīgi, ka mums ir tāds vadītājs un horeogrāfs kā Jānis Butkevičs, kurš taisa fantastiskas dejas un ar kurām mēs tiešām varam izcelties un būt nedādi kā visi citi. Es dejoju tāpēc, ka pirmkārt es mācos šeit, otrkārt šeit ir, kā iesāku dejot, man patīk šeit atmosfēra, patīk vadība. Visi draugi, kas ir palikuši šeit, protams, ka izklēdēties, parunāt ar viņiem, apsies vietas dzīves sfēras un tas ļoti patīkami. Daudziem dejotājiem šis bija pirmais lielais koncerts, tādēļ kolektīvs iesvētīja viņus ar jau senu laimes rituālu. Daugavpils Universitātes studentu deju ansambļa Laime dalībnieki novēl arī citiem studentiem atrast tik patīkamu, veselīgu un jautru aizraušanos kā viņiem un galvenais gūt arī panākumus visā, ko dara.